Tad attiecībās pa manu prognozi starp ģenerālus pret bukmēkeriem ir mūsu rezultāts ir tagad man ir mīnus 40 eiro. 5 man ir atbildes pa 100 eiro un 460 un atbildes būs tāda. Nu, jautājums būs tāds. Vai McLaren pilots Fernando Alonso iebrauks pirmā desmitnieka Austrālijas Grand Prix? Un 1.1.lv dod šādas prognozes, ka jā 6 un ka nē 1.05. Neviens bukmēkers netic. Bet es došu atbildi, ka iebrauks, jo ar koeficientu 6 uzvarēt, tas ir ļoti patīkami. Ja? Nu, jā, ko tu paprognozēsi no mans? Es domāju, ka diezgan dīvains koeficients, godīgi sakot. Nu, bet to jau ir runa, tāpēc jau ir vērts pa tādu pacīnīties. Ja? Jo tomēr lietas gaida tādu svētdienā, it kā tas būs tāds smidzinās, to arī nezinu, kā tur viss var beigties, līdz ar to favorīti vairāk no favorīti. Tie. Nu, un prognozes skatītājiem nu, būs ļoti interesanti. To mēs arī uzdosim Twitter lietotājiem. Kuri piloti ieņems pēc kvalifikācijas trešo rindu, tas ir 5. un 6. vietu. Un balva būs no 1.1.lv.